Laba diena, skolāni! Turpinām ar eksponentu vienādējumiem. Un pēc mana plāna tas sanāk 7. Paragrāfs. Homogēni eksponentu vienādojumi. Homogēni eksponentu vienādojumi. Ja šo video skatās kāds no citām skolām, tad ļoti iespējams, ka jums nemaz šāda tēma nav, jā, jo arī šajā kriķi grāmatā viņi ir atzīmēti ar zvaigznīti, bet nu, es ar savu klasi gan tam mazliet iziesim cauri. Principā būs vienkārši definīcija, ko mēs saucam par homogēnu eksponentu vienādojumu, un tad piemēri, kā viņus risina. Formālā definīcija. Vienādojumu izskatās sekojošā. A lielais, kas būs kaut kāda konstante, reiz mazais A, kas būs pirmā bāze, pakāpē 2x, plus kaut kāda konstante B, reiz tā pati bāze A pakāpē x, reiz kaut kāda cita bāze B pakāpē x, un plus konstante C reiz šī otrā bāze B pakāpē 2x. Ir vienāds ar 0. Šādā formātā tad esošu vienādojumu sauc par komats Q. Uzrakstīsim, kas tad ir. Es jau mutiski pateicu, bet tad A, B, C mums ir kaut kādi reāli skaitļi kā konstantes. Tālāk A, B jābūt ir pozitīviem, jo citādi tur nesanāks. Tagad es tikai domāju, kāpēc A, B mums jābūt pozitīviem. Kas notiek, ja viņi abi būtu negatīvi? Godīgi jāsaka, pat nezinu. Vai ir domāts, ka nu, protams, mazi A un B, es mazliet apmūsu pats. Mazi A, es domāju par lieliem A un B, protams, ka mazi A un B, viņiem ir jābūt pozitīviem. Jā, tad lai mums vispār tur būtu definētas tās eksponentu funkcijas. Plusā, protams, ka A nedrīkst būt 1 un B nedrīkst būt 1. Vai ne? Ja mums A un B būtu 1, mēs iegūtu tur vienalieku kaut kādā pakāpē, kas ir vienalieks, un tā būtu konstanta funkcija. Tā vairs nebūtu eksponentu funkcija. A, B, C te var būt jebkuri skaitļi. Tātad šādi vienādojumi, ko mēs sauc par homogēnu. Nu, šajā gadījumā otrās pakāpes eksponentu vienādojumu. Nu, otrā pakāpe, tāpēc, ka te ir tā kā 2x, šeit ir 2x, un ja mums šeit kopā ir x reiz x, zinot, ka pakāpes kaut kādā ziņā saskaita, un šeit gan bāzes nesakrīt pa vidu, bet idejas tāpat tās otrās pakāpes. Kā tad viņu risina? Risina, tad palūkšu svītru, abas puses un nulīte dalot ar kaut ko, mums tāpat būs nula, tad abas puses dala ar B pakāpē 2x. Ar to B pakāpē 2x. Ar šo. Principā jau analogu mums sanāk arī, ja mēs dalītu ar A pakāpē 2x. Jā, jo, nu, principā tas vienādojums ir kaut kādā ziņā simetrisks. Jā, mēs varētu to A pakāpē 2x un B pakāpē 2x šeit mainīt vietā. Šitos samainīt vietā. Tad mums nekas nemainās, tikai tas, ka A kļūst par B un B kļūst par A. Dalā ar B pakāpē 2x un iegūst. Un tagad domāsim, ko tad mēs iegūstam.
Sāksim ar pirmo. Pirmajā mēs saskaitāmajā iegūstam ko? A kā rēķinātājs, protams, paliek. Es mēģināšu rakstīt uzreiz, es ceru, ka jūs spēsiet izsekot. Tad mums ir A pakāpē 2x dalīts uz B pakāpē 2x. Pakāpes sakrīt, dalot, tātad bāzes izdalam, A dalīts uz B. Tas viss tajā pakāpē 2x. Tas viss tajā pakāpē 2x. Plus, tas paliek vidējā, B, protams, paliek. Tagad mums B pakāpē 2x, mēs zinām, ko sadalīt kā B pakāpē x reiz B pakāpē x. Ne, no pakāpju īpašības, ka pakāpes saskaitās. Viens tas B pakāpē x te noīsinās, un paliek A pakāpē x dalīts uz B pakāpē x, ko atkal var uzlikt uz vienas pakāpes, kā A dalīts uz B pakāpē x. Nu, un es ceru, ka ir saprotams, ka trešajā B pakāpē 2x noīsinās, un paliek vienkārši C. Nu, un šajā gadījumā mēs redzam, ka mums tas A dalīts uz B ir kopīgs. Tātad to arī mēs šeit visu laiku ņemsim kā substitūciju. To A pakāpē B, A dalīts uz B pakāpē X, jo šito mēs īstenībā varam uztvert kā A dalīts uz B pakāpē X, tas viss kvadratā. Kaut kur jau mums līdzīga ideja bija iepriekš, vai ne? Līdz ar to, tur beigosies kvadrāta vienādojums. Apzīmē kaut kādu T. Piemērs. Viens piemērs un tad pāris piemēri no grāmatas. Viens risināmais piemērs un tad uzdevumu no grāmatas. Atrisināt vienādojumu homogēno. 2 pakāpē 2x plus 1 mīnus 5 reiz 6 pakāpē x plus 3 pakāpē 2x plus 1 ir 0. Sarakstīšu arī uzdevumus, nu te būs laikam 2 tikai, jā, 2. 1,35c un 1,36e. Šie divi. Nu, šī tēma nav gara, bet, nu, kontroldarbā vai ieskaitē, protams, šādu veidu uzdevums var parādīties. Tas, ko es uzreiz šī piemēra kontekstā gribu pateikt, nu, ka nevienmēr jau uzreiz tas vienādājums izstās precīzi tā, kā mums definīcijā vajag. Jā. Jo šeit, pirmkārt, ja mēs skatāmies uz eksponentēm, tad viņām ir bāzes 2, 6 un 3. Jā, bet es ceru, ka redzam, ka sešinieks īsnībā ir 2 reiz 3. Te savukārt nav 2x un 2x, bet ir vienkārši ir 2x plus 1, bet izmantojot pakāpju īpašības, es ceru, ka mēs saprotam, ka šeit īsnībā stāv to 2 pakāpē 1 var uztvert kā rēzinātāju pēc pakāpju īpašībām. Tātad 2 reiz 2 pakāpē 2x mīnus. Šeit arī 6 pakāpē x mēs varam uztvert kā 3 reiz 2 pakāpē x. Es ceru, ka tik tālu mēs piekrītam. Ne? Un tad, ja jūs paskatītos skolas formulu lapiņā vidusskolas, tad šādā veidā mēs varam katru sadalīt kā rēzinātāju. Tātad tas ir 3 pakāpē 2, es rakstīšu otrādāk, 2 pakāpē x reiz 3 pakāpē x. Nu, kas jau gan izskatās pēc šitā, ne, rekur? A lielais rekur jau ir 2, mazais A ir 2, B ir mīnus 5, mazais A ir 2, B ir 3. Un šeit arī plus, to 3 pirmajā mēs varam kā rēzinātāji rakstīt priekšā trīnieku, 3 pakāpē 2x ir 0. Nu, un tagad laikam viņš ir precīzi pēc tās formas. Kas nozīmē, ka mēs varam izdalīt ar B pakāpē 2x, šajā gadījumā 3 pakāpē 2x. Skatāmies, kas tad sanāk. Šeit divnieks priekšā kā rēzinātājs. 2 pakāpē 2x dalīts uz 3 pakāpē 2x mēs varam uztvert kā 2 trešdaļas pakāpē 2x pēc pakāpju formulām. Atkal nu, līdzība kā vispārīgā gadījumā īstenībā. Šeit mīnus 5. 1 tas 3 pakāpē x noīsinās un paliek 2 pakāpē x dalīts uz 3 pakāpē x.
Ja arī varam likt uz vienas daļas, tātad divas trešdaļas pakāpē x. Hmm? Plus, nu tur tas 3 pakāpē noīsinās un paliek vienkārši plus 3. Un šeit paslēpies stāv divas trešdaļas pakāpē x, tas viss kvadratā. Tātad substitūciju varam veikt divas trešdaļas pakāpē x ir t. Kas nozīmē, ka te īstenībā stāv t kvadrāts, te stāv t, un esam ieguvuši kvadrātu vienādojumu. 2t kvadratā mīnus 5t plus 3 ir 0. Tā, nu caur diskriminantu. B kvadratā mums būs 5, 25 mīnus 4 reiz 2 reiz 3. Tātad 8 reiz 3 būs 24, 25 mīnus 24 būs viennieks. Nu, kas ir 1 kvadratā? Tātad pēc formulām T1 mums ir mīnus B, kas ir 5 plus 1 dalīts uz 2 reiz 2 būs 4, kas būs 6 ceturdaļas, jeb 3 puses, es uzreiz rakstīšu. Un no otras puses T1, T2 būs 5 mīnus 1 dalīts uz 4, kas būs 4 dalīts uz 4, ir 1. Esam ieguši T, atliekam apakaļ substitūcijā, mūsu gadījumā 2 trešdaļas pakāpē x ir... Nu, šai gadījumā 3 puses, un šeit attiecīgi 2 trešdaļas pakāpē x ir 1. Un mēģinam atrast x-u. Nu, ja mēs skatāmies uz pirmo daļu, 2 trešdaļas un 3 puses īstenībā ir apgrieztie skaitļi. Tātad 3 puses es īstenībā varu uztvert kā... 2 trešdaļas pakāpē, tas, kas apgriež skaitli, tas ir mīnus pirmajā. Nu, kas nozīmē, ka bāzes mums ir vienādas, tātad pakāpēm jābūt vienādām. X ir mīnus 1 ir pirmā sakne, pirmais atrisinājums. Savukārt šeit atceramies, ja mums stāv vieninieks, to mēs vienmēr varam uztvert kā jebkuras bāzes, šai gadījumā 2 trešdaļas. Pakāpē 0, ne, jo 0 tā pakāpē vienmēr dod vieninieku, kas nozīmē, ka x ir 0, mums ir otrā sakne. Un uzdevums ir atrisināts. Tā, uzrakstīšu abus tos uzdevumus uz tāfeles. Pirmais būs šāds. Un otrais būs 27 pakāpē x mīnus 12 pakāpē x plus 2 reiz 18 pakāpē x. Un mīnus 2 reiz 8 pakāpē x. Ja, laikam sanāk šādi. Sākam ar 3/5. Nu, pirmkārt, tur labajā pusē nav 0, tas nozīmē, ka to mums vajadzēs pārnest pa kreisi, jebkurā gadījumā. Tad es ceru, ka to, ko mēs saprotam, ka desmitnieks īstenībā ir 2 reiz 5. Tātad tās bāzes, kas varētu būt, būtu 2 un 5, un tā arī sanāk.
jo četrnieks ir 2 kvadratā, tad tur būs 2x. 25 ir 5 kvadratā, tad tur būs 5 pakāpē 2x. Ne? Tātad. Nesam visu uz kreiso pusi un es mēģināšu galvā darīt to, ko jau es tikko izstāstīju. Tas ir četrnieku uztver kā 2 kvadratā, tas viss x pakāpē, jeb 2 pakāpē 2x. Mīnus 3 reizes. Desmitnieku uztver kā 2 reizes 5 un atkal varam sadalīt kā reizinātāju. Tas ir 2x reizes 5 pakāpē x. Un ar šis ar mīnus zīmi 2 reizes 5 pakāpē 2x ir 0. Un principā ir homogēnā forma. Ir homogēnā forma. Tā dalam ar b pakāpē 2x, tas ir 5 pakāpē 2x. Dalam ar 5 pakāpē 2x. Un kas mums sanāk? Šeit tātad 5 nieks reizes. Un šos liekam uz vienas atkal pakāpes. Tas ir 2 piekdaļas pakāpē 2x. Ne? Šeit atkal tas viens 5 pakāpē x noīsnās, otrs 5 pakāpē x nāk kā dalītājs. Un varam uzlikt uz vienas. Tātad 2 piekdaļas pakāpē x. Mīnus, nu šeit vienkārši noīsnās un paliek mīnus 2 ir 0. Un substitūcija 2 piekdaļas pakāpē x ir t. Ja, un šeit atkal veidojas, protams, t kvadratā. Es ceru, ka ir nu jau saprotams. Un iegūstam kvadrātu vienādojumu pret mainīgo t. 5t kvadratā mīnus 3t mīnus 2 un rēķinam diskriminantu.